lietu. Dažas būtiskas nostādīs turisma reklāmas dizainā. Kāpēc tikai dažas nostādīs? Tāpēc, ka apmēram stundas laikā īstenībā var pateikt tikai dažas lietas, jo ikdienā, kad mēs strādājam ar saviem klientiem, tad, principā, pirmā tikšanās ir vismaz pusotru, ja ne 2 stundas. Tā kā šobrīd jums kopumā dažas kopējās nostādnes. Tā. Atšķirībā no iepriekšējā runātāja, man noteikti jāstādās priekšā, jo neesmu pasniedzēja. Un kas tad es tāda esmu, kāpēc jums manī klausīties, kāpēc ticēt tam, ko jūs runājat? Tāpēc būs neliels īsts stāsts. Principā pēc izglītības esmu māksliniece. Beigus mākslas akadēmiju, scenogrāfijas noteikti. Tas ir teātris, tas ir plakāti, kostīmi un viss kaut kas tam līdzīgs. Pēc mākslas akadēmijas nedaudz esmu strādājis televīzijā un pēc tam nokļuvu izdevniecībā Jāņasēta. Domāju, ka jūs visi zināt, kad īstenībā, es domāju, lielā mērā Jāņasēta ir devusi to ieguldījumu, kāpēc savu lielo ieguldījumu, kāpēc Kurzemes turisms šobrīd izskatās pēc dotiem datiem viens no labākajiem Latvijā vismaz. Īstenībā ar turismu saskāros tieši Jāņasētā, jo tad tajos senajos laikos, pirms gadiem 10, esmu strādājis ar Aigu, ar Tukumu, vēlāk saskārsies ar Kurzemi, ar Arti un diezgan daudz strādājis ar Ventspilu. Mans viedoklis noteikti ir, ka katrai vietai, pat mazai ir jāveido šis zīmols, jo, ja tā paskatās, īstenībā es domāju, ka tieši ar to Kurzemi ir cēlusies, ka viņai katra šī pilsēta, katrs rajons novads ir strādājis, un tāpēc viņi viens ar otru konkurējot šobrīd ir labākie. Tālāk, tad, kad principā Jāņasēta kā tāda dizaina iestāde beidz pastāvēt, vēlāk beidz pastāvēt arī tipogrāfija, esmu strādājis starptautiskās reklāmas aģentūrās. Līdz ar to man ir šī pieredze strādājot ar lieliem gan pasaules, gan Latvijas uzņēmumiem. Iegūšu šo pieredzi. Tur es strādāju īstenībā, man bija tā laime, slaids beidzās ar Spilvu, kas gan varētu būt labāks kā Latvijas ārdirektoram strādāt ar tādu lielu uzņēmumu kā Spilvu. Īstenībā veidot viņu tēlu, viņu produktu attīstību. Un es konstatēju to, ka mans viedoklis sāk atšķirties no manu kolēģu viedokļa. Un es jūtu, ka īstenībā mēs nestrādājam pareizā virzienā, tā kā es izmainīt aģentūru nevaru. Man likās, ka man ir jāmaina pašai kaut kas. Es sapratu arī tādu lietu, kad nevar galvot, bet domāju, ka tas virziens, kā es būtu redzējis virzīt Spilvas prēmiju mērķis, būtu iegūst lielākus rezultātus. Un pēc tam klausīties, ka mēs esam nepareizi strādājuši, man likās, nav forši, ir jādomā darīt kaut ko pašai. Un tā es īstenībā no laba prāta pametu brīnišķīgo veselīgo reklāmas biznesu un domāju, ka pamācījos bezdarbniekus, ko un kā varētu darīt. Un īstenībā man bija doma pašai veidot savu uzņēmumu. Tāpēc savā ziņā es saprotu, ka daudz no jums arī ir paši mazie uzņēmēji. Es jūs ļoti labi saprotu. Esmu rakstījis biznesa plānu un savukārt pateicoties krīzei uzņēmumu veidojas bez šī biznesa plāna, jo to nebija iespējams realizēt. Tā kā man kaut kādas grūtības un problēmas procesā ir ļoti saprotams. Un tātad plānu uzrakstīju, valsts naudiņu nodarbinātības dienestiem saņēmu un sapratu, ka savu izdevēju darbības biznesu realizēt nevar. Un ko tad man darīt? Nauda man ir, kompjūters ir, tātad man nekas cits neatliek, kā strādāt šajā te atkal dizaina jomā. Bet reklāma tādā veidā, kā daudz tūkstošus liekt uz lieliem ceļu stabiem, kur tu nejūti gandarījumu un atdevi, man tas nekādu vairs neiepriecināja. Līdz ar to man savu labu laiku bija savu uzņēmumu identitātes krīze. Un tad es sapratu, ka īstenībā man ļoti patīk un interesē strādāt ar maziem uzņēmumiem, veidojot viņu šo te individuālo tēlu. Viņu individuālo tēlu neatkārtojamos zīmolus. Un īstenībā, es esmu pati dizainere, bet es
es sapratu to, ka bez šīm te zīmola lietām, par ko jūs šobrīd runājat, un par ko pēdējā laikā runājat vien vairāk, tas nav iespējams. Šeit ir tāda neliela kolāža no mūsu patreizējiem klientiem. Nu jau esam mazliet paukšies, nu jau esam 2-3 darbinieki. Bet īstenībā stāsts ir par to. Stāsts ir tāda par to, ka pati esmu praktizējuši dizaineru, līdz ar to es neesmu lektors. Man ir šī iespēja no visām šīm pieredzēm, no tiešām darbs ar turistiem, darbs reklāmas aģentūrās, un tagad šī mazā uzņēmēja pieredze iespēja runāt ar jums arī gan kā uzņēmējiem, turistu speciālistiem, gan no otras puses man ir prieks un gods, ka es vienreiz varu runāt ar jums, kā lai saka, cilvēks no otras puses. Jo principā parasti jūs esat mani klienti, mani pasūtītāji. Un es jau parasti runāju pretī, bet šoreiz man ir iespēja pastāstīt kaut kādas lietas un nostādītas, kuras būtu vēlams ņemt vērā. Bet tātad, ko es sapratu šajā te savu uzņēmumu veidošanas procesā? To, ka dizains, tā ir forma, tā jau ir izpausme. Bet pats galvenais īstenībā ir šis zīmola lietas. Tāpēc es mazliet par viņām parunāšu, jo īstenībā viņas ir sarežģītas pat lieliem uzņēmumiem. No savu mazā uzņēmumu esmu līdzdarbojusies arī tādu lielu uzņēmumu kā Vendeni zīmola izstrādē. Un ja tādam lielam uzņēmumam, kas aizvien lielāko daļu tirgus, paceļās jautājums, kas primāri viņi ir? Produkts vai servis, teiksim tā, es domāju, ka šī lieta ir ļoti svarīga ļoti daudziem. Tā, ceru, ka jūs spējat izlasīt to, kas ir uz tālpals. Dizains ir daļa no komunikācijas ar patērētāju. Komunikācijas pamatā ir, jebkurā izpausmē jābūt pareizai savu zīmola vērtību, jeb esences izpratnē. Saka, ka arī zīmola personības izpratnē. Kas ir šī zīmola personība? Principā tas nav pats produkts, bet tās drīzāk ir, kā mēs viņu uztveram, kas tā ir par sajūtu. Iztēlojoties, piemēram, automašīnu logotipus, jūs taču nedomājat par mašīnu, bet jūs uzreiz domājat Volkswagen tautas mašīnu, Porsche tā ir dārga mašīna. Jūs redzot šo simbolu, iedomājaties šīs te sajūtas, BMW, Volvo. Katrs šis te zīmols darbojas savu šo te vērtību kontekstā. Līdz ar to, īstenībā tas ir svarīgi arī katram mazam augošam uzņēmumam, jo visi šie lielie brendi kādreiz bija mazi. Tātad kvalitatīva dizaina izveidas pamatā ir pareiza kopējā komunikācijas koncepcija, tātad pareiza savu zīmola esences izpratni. Un tas īstenībā ir gan nopietnas process. Šīs varbūt ir manas šīs te īsās asociācijas, manas kā praktizējoši dizaineru sajūtas par lietām. Zīmols ir sajūta asociācija kopums, kas rodas redzot vai domājot par produktu vai pakalpojumu, vai norādēm uz to. Zīmols ir tās, kas saistās ar noteiktām vērtībām. Priekš manis galvenais ir šīs te zīmols, tā ir atpazīstamība un asociācijas. Kamēr nav šīs te atpazīstamības, tās ir tikai, piemēram, logotips. Un savukārt, iztēlojoties Madara un Stendera kosmētiku, dzintars. Principā tas viss ir kosmētikas, bet viņiem katram ir sava asociācija. Jūs katrs zināt, kāpēc jūs lietojat to vai citu lietu. Jūs nevis vienkārši lietojat kosmētiku, bet jūs zināt, ko un kāpēc. Tas nosaka šo te produkta vērtību. Tātad. Tas ir zīmols, tā ir dotā produkta, sava servisa tēla, vienkārši sekota sajūta. Patreizējā apziņā, kas maksimāli atbilst patērētāju vajadzībām un vēlmēm. Šis tēls piešķir produktam vai pakalpojumu tā unikalitāti, personību, apliecina un garantē tā kvalitāti. Atšķir to no citiem konkurentiem. Tieši atšķirīgi no konkurentiem nosaka zīmolu stiprumu, pozicionējumu, atpazīstamību tirgū. Tas ir šis te stāsts, ka cik daudz ir viesu mājas Kurzemē, īstenībā vienmēr izvēlās vienu. Un jums jābūt ir spējīgiem konkurēt starp citiem, kas nu kuram ir un kā nu to pasniegt. Un šī ir viena no lietām, ar ko es esmu saskārusies taisam dizaina izpratnē. Man klients dod uzdevumu. Redz, kur ir viena etiķeta un ir otra etiķeta. Un uztais man tādu pa vidu.
Un tad man rodās jautājums, kādas varētu būt šī zīmola vērtības, ja man ir jāuztais etiķeta tāda, lai viņa īstenībā, lai viņa plauktā sajaukt ar tiem diviem konkurentiem. Kādas ir paša šī te zīmola vērtība, kas viņš ir un kas ir viņa reālais klients, ja viņi paņem aiz nejaušības principā. Es kļūdos. Tāpēc es domāju, ka katram produktam ir jāstiprina šīs te savas zīmola lietas, kas savukārt izpaudīsies arī dizainā. Kas ir zīmola esence? Šī te būtība, tā ir īsts kodols. Tad, kad man iznāk vadīt nedaudz garāks tos seminārus, mēs daram tādu uzdevumu, kā veidojam atpakaļ ejošo šo te stāstu. Iztēlojoties uzrakstīt Madara kosmetikas stāstu, Stendera stāstu, Dzintara stāstu. Kas viņš ir un kāds viņš ir. Kas ir tā būtība, ko cilvēks, principā nesaskaroties ar pašu produktu no šīs te informācijas, no reklāmas, no materiāliem, kādu sajūtu un ko viņš sagaida no tā produkta. Principā, jo arī produkts taču īstenībā jūs viņu nopērkat veikalā un tikai pēc tam lietojat. Un tam iepakojums pārliecina, ka tas ir tieši tas, ko jūs gribat. Vēl jau vairāk, tas attiecās uz turismu, jo īstenībā, ja jūs ir kāds speciāls turisma notikums, cilvēkam, kas speciāli jābrauc uz turieni, to jūs varat par viņu pārliecināt, ka uz turieni ir braukt tikai attālināt. Tātad zīmola šīta esence, šīta jūsu produkta būtība ir tas pats galvenais, tas ir tas kodols. Un tikai no tā izriet visas vizuālās lietas. Šīs ir, tā teikt, reālas un praktiskas lietas, to jūs saņemsiet prezentācijā, šo te informāciju. Viņas, teiksim, es pat viņas kā dizaineris lietoju, bet ko gan man būtu darīt, ja man šo te visu lietu nebūtu? Dizains izriet no zīmola. Kas notiek situācijā, ja šīs zīmola nav, ja nav šīs te būtības izpratnes? Tas nozīmē to, ka katru reizi veidojot kādu produktu, bukleta vai teiksim, mājaslapas dizainu, mums ir jāizdomā šis te zīmols. Un īstenībā dizainers nav īsti tas cilvēks, kas no jums izvilinās to jūsu būtību. To, kas jūs patiesībā esiet, jūs kā šis te zīmols. Līdz ar to dizains ir zīmola valoda, kas piedod komunikācijai formu. Un tagad es nonāku tai savā komforta zonā, jo man viņš ir nepieciešams lietošanai. Un jums īstenībā arī kā pašiem uzņēmējiem ir vajadzīgi. Tanī gadījumā, kad es zinu, kas jūs esiet, man ir jau daudz vieglāk to padarīt redzamu un zinām arī citiem, lai jūs uztver tieši tādā veidolā, kā jūs to gribētu. Tātad dizains ir jūsu vizuālā atpazīstamība. Krāsu, kods, fonti, grafiskie elementi, stils, kas liek jūs atpazīt, pat neredzot virsrakstu. Tātad runa iet par šo te grafisko stilu. Man jautāja, vai ir tādi turismu fonti, vai ir tādi speciāli krāsu salikumi turismā. Mēs savā valodā smejamies, ka ir viens turismu fonds, Myriad Pro. Jo viņā drukājās visās valodās. Lietuviešu un visi mazie ķeguriņi, kas citās valodās nav. Bet, ja tā nopietni, tad īstenībā nav turismu fondu, nav turismu krāsu salikumu. Ir katra šī te konkrētā zīmola tēls, kas ir parādīts konkrētā krāsu salikumā, fontos, grafiskos elementos atpazīstamos. Tas ir šis te neatkārtojamais stils, kas izpaužas pilnīgi visos jūsu reklāmas materiālos. Te kā piemēra es liku tuponi, jo tas ir ilgos gados rūpīgi izstrādāts stils. Un tas ir stils, tas ir pamats, kas mainās laikam ejot, bet viņš attīstās secīgi. Viņam nav radikāla lūzuma. Īstenībā es domāju, šī jūsu dažādu zīmolu atpazīstamība, turismu, ir viens no priekšnoteikumiem tam, kad cilvēki jau zina, kas tas ir. Viņi zina, tās ir pārbaudītas vērtības, viņi viņus atpazīst. Ko vēl dod šāds te atpazīstams stils? Jums īstenībā katru reizi nav jāstāst pa jaunu, kas jūs tāda esat, kas ir kaut kas jauns. Jūs vienkārši principā papildiniet to, kas ir secīgi. Un ņemot vērā, ka jūs daudz esat tieši uzņēmēji,
Uzņēmējiem tas zīmols ir vajadzīgs manā uztverē pat vēl vairāk, jo tad, kad jūs pazīst, jūs runājat tikai par jauno. Un tas ir kā tāds jauns mārketinga notikums. Jums katru reizi nav jāsaka, tad, kad tur ir produkts stāv, kas tas tāds. Jums katru reizi nav jāizdomā jauns knifs, kas jūs esat. Jo īstenībā šis knifs ir vajadzīgs, lai jūs pamanītu. Bet ir jūs šī te atpazīstamais tēls, grafiskā rinda, un tad nāc ietveros, tas ir kaut kas tam jauns, tam, ko es jau zinu. Ko dod tātad šis savs stils? Viņš dod šo te atpazīstamību, kas ir viena no pamatvērtībām. Jo tajā brīdī, kad mēs redzam kaut ko mēs neatpazīstam, tas ir kaut kas nepazīstams, kaut kas svešs, un viņš ir jāiepazīst. Līdz ar to tā ir vērtība, kuru noteikti nevajag tā viegli mainīt. Viņu vajag attīstīt laika gaitā. Protams, teiksim, manā darbā kā reiz ar lieliem klientiem bija šī problēma, ka tur valdīja kritērijas patīk vai nepatīk. Kaut kāds materiāls vai kaut kāds risinājums. Lieli uzņēmumi var atļauties kļūdīties, jo viņiem marketinga budžetā 30,000, drusku nederēja, drusku neaizgāja. Tas ir nekas, bet īstenībā es zinu to, ka maziem uzņēmumiem, mazām organizācijām līdzekļu ir ļoti maz, un līdz ar to viss ir jāiegulda šiem te kopējiem mērķiem, lai viņi iet vienotā rezultātā. Nekādas tādas vieglprātīgas atkāpšanās, tās jums dārgi maksā. Tātad tagad tās dažas būtiskās nostādības. Jo tas bija par to zīmolu, cik viņš ir bezgalīgi svarīgs. Manā izpratnē, kā dizaineri. Tā. Maksimāli izmantojiet savu dizaineru spējas, zināšanas un prasmes, lai viņš kļūtu par projektu un zīmolu līdzautoru. Teiksim, ar šo jautājumu man ir bijis daudz mazāk problēmas ar maziem uzņēmumiem, kā tas ir bijis tieši ar turismu lielajām organizācijām. Jo principā turisti vienmēr ļoti labi zina, ko viņi grib. Un dizainers tiek piesaistīts tikai faktiski šajā te realizācijas procesā. Bet īstenībā labs kvalificēts dizainers vienmēr var dot savu šo te skatu no otras puses. Jo tad, kad jūs paši rakstiet tekstus, vai jūs redzat savas kļūdas, ja jūs, kāpēc ārsti, piemēram, parasti neārstē savus ģimenes locekļus, jo tas ir pārāk tuvu, lai lietas redzētu objektīvi. Tāpēc ir ļoti svarīgi šis te skats no malas. Ir ļoti svarīgi, lai jūs iepazīstinātu savus šos te cilvēkus, kas strādā ar jūsu vizuālo tēlu. Šodien braucot uz Kurzemi, es atcerējos, kāda bija mana pirmā tikšanās ar Ventspili. Tā teikt, turisma informācijas centra vadītājs mūs uzaicināja un iepazīstināja, parādīja visu to, kas tajā brīdī bija. Visu turpmāko gadu un pat 2 strādājot Rīgā ar šiem projektiem, es zināju, kas ir kas, man bija reāla saistība ar to produktu. Un tas ir neaizvietojama lieta. Arī šobrīd mēs, teiksim, cenšamies ar saviem klientiem tikties pie viņiem, viņu ražotnēs, tanīs vietās, kur tas viss to, kur var sajust to drēbi. Tas ir ļoti svarīgi, lai jūsu dizainers kļūtu par jūsu zīmolu patriotu, palīdzētu un veidot. Un tikai redzot jūs patiesībā, zinot jūs plusus un mīnus, viņš zinās, kā jūs plusus padarīt lielākus, un savukārt no tiem mīnusiem uztaisīt kādu joku, kas mazinātu šīs te problēmas. Tā, ārkārtīgi svarīgi ir vizuālo akcentu hierarhija. Kāpēc es nesaku vienkārši kompozīciju? Tāpēc, ka īstenībā šī prezentācija lielā mērā ir tapusi tieši priekš turistiem, jo turisma nozares speciālistiem, jo man viņu vajadzēja lasīt pavasarī, kad mani pieveic vīrus. Šobrīd es saprotu, ka jūs esat vairāk taisni mazie ražotāji, bet īstenībā šīs visas lietas attiecas arī uz jums. Iztēlieties turismā ceļvežu vāciņus. Tur vienmēr ir liels virsraksts, tur ir kārtīte, tur ir bildes, un bilžu skaits dažāds, un vēl visādi vizuāli elementi. Un tad visā šajā elementu
organizācijā, pamēģiniet saprast, kas tad ir šis te gala rezultāts un mērķis, ko jūs ar to visu gribat pateikt. Ir ļoti svarīgi, lai tajā procesā, kad gribas pateikt visu, jūs nepazaudējat galveno. Jo īstenībā runājot līdzvērtīgi, godīgi par daudzām lietām, pazūd galvenā jēga. Tā ir viena no lietām, par ko atšķirās Latvijas dažādi materiāli no pasaules reklāmas materiāliem. Paskatieties, viņiem, teiksim tā, tas arī ir mudinājums uz šo te pašcieņu. Jo kurš to teiks, ka Latvijā ir slikta daba? Bet ja es tagad jums kā piemērs rādītu, nevis jūs kolēģi darbus, bet gan kaut kādus materiālus no Īrijas, no Itālijas, jā, bet viņiem ir ko nobildēt, tur tāds vērienīgs bildes. Bet mums arī viss ir. Teiksim, šie te Andalūzijas materiāli. Ja nepietiek ar to vienu bildi, tad šeit ir divas bildes nosaukums un nekādu daudz mazu elementu, kuros pazūd šī te sajūta. Šīs te bildes dod priekšstatu un sajūta. Ir šis te kopskats un ir kāda detaļa. Un kuram tad mums vajadzētu? Mums nav pludmales, vai tad mums nav interjeri, kurai pilsētai nav naktas skati, to visu var izdarīt. Vēl viens materiāls, kas man ir kādreiz iekrītis acīs. Tātad tas ir informācijas materiāls par viesnīcām. Īstenībā ir ļoti vienkārša bilde, nosaukums un apakšā logotips. Un īstenībā tas liek domāt, nezinu, kā jums ar to redzēšu, bet tad, kad es uz viņu paskatījos, tas bilde ir tik pārdomāts. Tā tukšs krēsls ēnā pie karstā dienā pie jūras. Vai kuram tad negribētos tur atrasties un atpūsties? Un viņu paņemt rokās. Tur nav bildes ar 4, 5, 6 viesnīcām. Tur ir viena bilde, kas aicina. Tas ir runa arī par šo te esam nonākuši līdz materiālu kvalitātei. Vizuālo materiālu kvalitāti, fotografiju kvalitāti turismā. Bez tā jums nekur nedēties. Jo jums tā lieta ir jāpārdod attālināti. Gan savu viesnīcu, gan savus krociņš, gan arī savu produktu lielā mērā. Reizēm izņemot tos brīžus, kad jūs esat tirdziņā. Ir ļoti labi visu cieņu Tukuma, teiksim, informācijas centrā. Principā, atkal braucot atcerējos, kā es pat esmu bijusi par šoferi, bet man kolēģi bildēja Tukumu saviem materiāliem. Bet vienmēr ir tās lietas, teiksim, arī šīs tepat Tukuma brauciena piemērs. Es, mākslinieci un fotogrāfs, mēs visi bildējām bērnus rotaļājumus. Un 3 reizes varat minēt, kuras bildes bija liekams bukletā. Ne jau mūsējās amatīra, jo ne jau mūsu bildēs bija šī te kustība, sajūta un tādas lietas. Tātad, labās fotogrāfijās jūs varat paust to tēlu, sajūtu, enerģiju, vērienu, rakursu. Tieši tās lietas, tās detaļas, to neatkārtojumā, ar ko tieši jūsu produkts vai piedāvājums atšķirās. Jo īstenībā, Latvijā nav augstākie kalni, dziļākie ezeri, bet mums ir šīs te sajūtas, šis te miers, dabiskums, un tad viņi arī visu vajag tā skaisti, forši parādi. Tā es iekritu uz šo turismu materiālu par Latgales ezeriem. Nezinu, vai kāds viņu ir, jūs viņu gandrīz neredziet. Īstenībā tā ir tāda skaista, naksnīga ainava, kur atspīd mēnesis ezerā. Es viņu paņēmu rokās, es viņu neatvēru turismu izstādē, es viņu atvēru mājās. Iekšā vairs nav nevienas pašas bildītes. Ir balts laps ar melnu maziem burtiņiem aprakstiem. Bet šis vārds uzreiz man viesa tādu iztēli un sajūtu par Latgali, par ezeru zemi. Protams, es arī drusku vīlos mājas lapā, bet šis tēls bija, es viņu paņēmu, to lielo smago grāmatu un aiznesu mājās, un tagad, kad man vajadzēja materiāls par turismu, es viņu atradu. Jo, bildē ir liels spēks. Teiksim, te ir daži piemēri vienkārši. Labi, ka to piemēri nav daudz vairāk, jo jūs viņus tāpat slikti redziet. Īsi sakot, labi fotogrāfija par to, par ko ir stāsts. Gardēļu tūrs pie jūras.
Londonu. Šī vismaz ir kontrastaināk, vajadzētu redzēt. Kā lai saka, tas ir labs rakurss, labs smeķis. Viena bilde, un tas izsaka Londonu. Big Bens un mazie taksīši. Emocijas. Šeit mēs ir labas bildes, laba rakurs un tādas lietas, bet ir šīs te cilvēku fotogrāfijas. Un tās tiešām ir tā vieta, kur ir jāizmanto palīdzība, vai ir arī sliktākajā gadījumā, ja paši nevar sabildēt, tad ir kaut kādas bilžu bankas vai tādas lietas, jo, teiksim, šeit ir tukuma bukleta iekšpus. Šeit nav tikai obligātie priekšmeti, jo īstenībā obligāto materiālu saraksts šeit ir gan objekti, gan sajūtas. Jā, jūs redzat šo. Es varu pastāstīt, šeit ir zaļlapiņa, te ir objekti, te ir meitene ar emocijām, te atkal ir, droši vien, ka tur ir gan objekti, gan visādi papildus elementi, kas dod sajūtu, kas ir lietas, ko jūs tur varētu ieraudzīt. Un tas, kā lai saka, tas atkal ir šī te elementu hierarhija, ka jums ir šī te telpa, kur cilvēki iztēlē parādīties. Lapusē, kurā ir 6 baznīcas, ir diezgan grūti ieraudzīt baznīcas, jo jūs redzat daudz mazas bildītes. Ja, teiksim, tādā ziņā man daudz uzrunājušā šķiet šis te tausu materiāls. Uz vārka ir viena baznīca, un jūs saprotat, par ko ir materiāls. Tāpat, ka atkal šeit saulrieti, saulēti, sajūtas, daba. Nevis tikai uzskaitas objekti. Tas ir šīs lietas īstenībā attiecās uz turistiem visvairāk. Bet šis te balans starp informāciju un asociācijām īstenībā attiecās pilnīgi uz visiem materiāliem. Ieskaitot bukletus, mājaslapus un visādas citādas lietas. Tā. Jā, nevaram neņemt vērā mūsu informatīvās sabiedrības attīstības virzienu. Kad paši plānojat ceļot, kur jūs meklējat informāciju? Tagad tāds jautājums. Jo īstenībā turisms man visvairāk saistās ar drukātajiem materiāliem, jo viņiem ir tā regularitāte, ir turisma izstāde, un tas ir tāda skaidra lieta. Bet principā visiem pārējiem uzņēmumiem, kuriem nav šie turismu budžeti, ir kaut kā sevi jāparāda. Un mūsdienās, cik bieži jūs paši meklējat informāciju bukletos, papīri? Vai jūs viņus spējat atrast? Ir grūti. Es pilnīgi piekrītu, ka kartes ir vajadzīgas, jo tā dod jau, tas ir konkrēts ceļvedis tajā brīdī, kad jūs jau esat atbraukuši. Bet bukletos jūs viņus paskatāties un viņi pazūd. Tā teikt, mans princips dotajā brīdī ir, ja jūs neesat internetā, tad jūs neesat vispār. Jo, teiksim, es vienmēr ceļojot, vispirms apskatos internetā. Nākamā lieta ir šausmīgi labi, ka jūs esat dažādās skatījis Booking.com, lauku ceļotājā un tam līdzīgās vietās. Bet es domāju, ka īstenībā šobrīd uztaisīt mājaslapu ir daudz, tas ir līdzvērtīgi, kā uztaisīt labu bukletu finanšu ziņā. Bet tā ir īstenībā manā uztverē šobrīd ir jūsu zīmola tāda galvenā vieta, kur jūs īstenībā varat likt neskaitāmas bildes par katru lietu dažādos rakursos. Tur jūs varat likt arī garus tekstus, jo tā ir otra lieta, kas saistās ar šīm informācijas tehnoloģijām. Cilvēki arvien mazāk laika veltīt jebkurai lietai, jebkuram materiālam. Līdz ar to ir jāizmanto tās universālās lietas, kas ir vizualitāte. Runājot atkal par bildēm, jo bildi, ja viņi ir skaidri un saprot visās valodās bez tulkojuma. Savukārt tekstus, teiksim, manā uztverē šobrīd viena no galvenajām lietām ir jums aiznest informāciju īsu par sevi, vizuālu sajūtām un šo te mājaslapu, kur tiešām var izlasīt par istabiņu skaitu, numuriņiem, cenām un visu pārējo. Tā, lai veidoja šī te sajūta. Runājot par mājaslapām.
Pat tad, ja jums īstenībā šobrīd tajās nav ko likt, savu vizītkarti, savu domēnas, tas piedod zinām nopietnību. Jo šobrīd, teiksim, pirms nedēļas taisīju kartiņas vienam mūzikas pasākumam. Man atkal bija jautājums, jūs to tajā brīdī varat ielikt vienīgi kaut vai kontaktus, bet tagad jūs izdalīsiet 300 kartiņas, uz kurām nav jūsu mājaslapas. Mājaslapas, kurā jūs vienmēr varat ielikt visu savu jaunu aktuālo informāciju. Visas jaunumus, visas lietas, kas ar jums notiek un ko būtu vērts zināt. Bet mājaslapa šobrīd nav vienīgais šis te interaktīvais mēdījis. Un īstenībā runājot par dizainu, tiešām biežāk runā par drukātajām lietām. Bet nākamajā vietā ir mājaslapa un arī visi pārējie mēdīji, Twitter, Facebook un tam līdzīgas lietas. Arī visā šajos mēdījos jums vajag paust šo savu sajūtu, savu atpazīstamību. Un, teiksim, šeit ir piemērs no mana mazā klienta MyShoko skrubjiem, kuri ir ļoti veiksmīgi. Sākumā viņiem īstenībā bija tikai Twitters. Un šobrīd savukārt Twitters atkal ir kā pielikums mājaslapai. Un īstenībā visiem mazajiem tirgotājiem silti iesaku. Jo šī ir galvenā vieta, kur visi interesanti zina, kurā tirdziņā viņi būs pieejami. Un arī paziņojumi, kad visa manta jau ir iztirgota. Tas viss ir viegli un ātri. Un jā, un īstenībā uz visiem vietāluņiem saņems jebkurā brīdī. Nemaz nav jābūt pie datora. Jā, un, protams, uzņēmuma vizītkartes. Teiksim, tas ir tāds mazs joks, ko es nespēju noticēt, ka man īstenībā ir nācies klientus pārliecināt par šīm lietām, ka viņas ir vajadzīgas. Savas personīgās vizītkartes ar uzņēmuma rekvizītiem ir ļoti svarīgs, jā, bet ja jums ir produkts vai pakalpojums, kāpēc gan vajadzētu, lai katrs klients zvanītu konkrēti jums visu informāciju par produktu, par pakalpojumiem var saņemt mājaslapā, ne caur jums, un savukārt tā tas visādās izstādēs, un atkal tieši tā, tas bija mans ieteikums MyShoko, un tā viņi ir viņas drukā, un tā viņi sazinās ar saviem klientiem un izplat šo informāciju plašāk. Un bez tam vizītkarte, viņa nemaz nav tik neliels reklāmas laukumiņš. Viņai ir divas puses, un jūs varat lietderīgi izmantot arī šo mazo materiālu, kas īstenībā, tas ir vispieejamākais, jo vienas krāsas ietspiedas druki, 4 latus, 100 vizītkartēm. Teiksim, to neizmantot ir grēks, jebkurā biznesa jomā. Tā. Vēl man, kādreiz saka, teica, lai es samācot tādus kontrolas jautājumus. Teiksim, tādu checklistu, iziet cauri, un tad es par to speciāli domāju, kāda būtu mana checklista šai jautājumā. Tātad, priekš manis vēlreiz un atkal ir svarīgs tas zīmols. Zīmols, kura izstrādē teikt, ka ir vajadzīgs kāds, kas noformulē jūsu šīs te vērtības, šīs te idejas, kāds, var teikt, spogulis, pret ko apsisties, kāds saruna partners. Bet no otras puses īstenībā runājot par zīmolu, tā ir viena no lietām, kur jums neuztaisīs neviens bez jūsu pašu līdzdalības. Jo tikai šajā te divu viedokļu krustpunktā tur var rasties tas viss labais un skaistais. Nākamā lieta. Vai tas, ko jūs dotajā brīdī darat, tas ir domāts, piemēram, kāds materiāls, buklets vai, piemēram, Jāņu dāvana. Konkrēts piemērs. Vai šīs te lieta, ko jūs dariet, vai tas piedod kaut ko pozitīvu jūsu zīmolam? Vai tas viņam neskādē? Mans piemērs – klients, kura biznesa ir tīrs dzeramais ūdens. Viņš pēdējā brīdī nolēma, ka viņam tomēr kaut ko vajag apsveikt savus klientus. Uztaisīsim piebalgs alumu savus etiķetītes. Kā jums liekas šis te jautājums? Uz piebalga salas uzlīmēt etiķetītes ar tīru ūdens logotipu. Vai tas ir baigi forši? Ne, tas galīgi nav forši.
kā mēs smējāmies, tad jau labāk varbūt uzreiz uz etiķīšu. Tā kā īstenībā katrs šāds sīkums ir jāpārdomā, vai jūs to varat atļauties, vai tas atbilst tam jūsu zīmolam, jūsu tēlam. Ātri likām lietā un ātri izdomājām pilnīgi citu lietu, kas nebija saistīta ar šādām lietām. Savukārt, ja jūs esat banka, kura grib apsveikt klientus Ziemassvētkos ar karstvīnu, tad, ja jūs esat laicīgi jau to pasūtījuši un savukārt jūs nelīmējat jau uz esošas etiķetes, jums ir tiešām uztaisītas etiķetes ar bukleti, tā ir pilnīgi cita lieta, tās ir citas vērtības, cita situācija. Tā kā katra lieta savā vietā, savā kontekstā. Tātad atkal galvenais, kas ir galvenais, ko vēlaties ar šo materiālu pateikt? Kādu mērķi gribat sasniegt? Vai šis ir piemērotākais mēdījis šī mērķa sasniegšanai? Tā ir viena no patiesībām, tas atkal ir viena no lietām, kad jums ir vajadzīgs kāds padomdevējs, jo katrs no mums zina kaut kādas lietas un operē ar tām lietām, ko viņš zina. Ja jūs pārzināt drukas lietas, tad jūs domājat tādā kontekstā. Tā interneta pasaule ir pilnīgi citādāk. Un tur atkal, varbūt, ka jums šī gadījumā ir vajadzīgs pilnīgi cits mēdījis šīta mērķa sasniegšanai. Un tātad, pirms doties uz šo te eksekūciju, uz šo te realizāciju, uz dizainu, pēdējās lietas, kas man liekas ļoti svarīgas, vai jums ir viss tas, kas ir vajadzīgs šim te rezultātam? Teksti, bildes, objekti un galvenais, vai ir šī te emocionālā piedeva? Es par to šodien runāju visvairāk, jo objekti un visas tās lietas, es zinu, ka Kurzemē par to būtu grēks runāt, jo visi materiāli ir pilni ar bildēm, bet mums dizaineriem liekas, ka jūs īstenībā gribat gandrīz katru cinīti, katru akmentiņu ielikt, bet ieliekat šīs te emocijas, ko var būt tajos mežos. Tā. Un tagad arī nobeigumā viens mazs tāds iedvesmas stāsts. Tā, un šito jūs neredzat nemaz. Tātad, nobeigumā iedvesmai Norvēģijas laimīgais Nērosu ciems, Lucky Nēros. Tas ir neliels raksts no sestdienas. Īstenībā tajā prezentācijā būs iekšā datums, kad tas ir tapis. Tas ir, tā teikt, iedvesmai. Īstenībā tas laikam patiesībā nav visai Kurzemei kopumā, bet Kurzeme sastāv no daudz mazām vietām, kurām visām droši vien arī ir līdzīgas problēmas. Kā radās šis te laimīgā ciema projekts? Kas viņiem bija? Tas ir normāls ciems Norvēģijā. Kas viņiem ir? Akmeņi un meži. Un problēma. Cilvēki iet projām no laukiem. Un ir jāvar ciet skolu. Un tad īstenībā šobrīd, es domāju, vismaz Eiropā, varbūt pasaulē zināmo projektu, iesāk vecāku komiteju, jo viņiem bija vajadzīgs izdomāt, kā uztaisīt kaut ko, lai kaut kas mainītos, lai nav jāsūdzas par to, ka viss verās ciet, viss ir slikti. Un tad viņi saprata, ka īstenībā humora izjūta ir viens labs Norvēģu dabas resurss. Un tad viņi uztaisīja šo te laimīgo, veiksmīgo ciemu ar savu darbu, kur viņi, es šobrīd, protams, apskatījos materiāls ir publicēts 2004. gadā. Projekts sātiecies 99. gadā. Mājaslapas ir joprojām aktuāls, ir realizēti projekti, par ko ir runāts šajā rakstā. Tā kā viss notiek joprojām. Un tas ir tāda parādīt pilnīgi citādu ciemu. Viņiem izdejošais materiāls ir tieši tāds pats kā visiem pārējiem. Un viņi aicina cilvēkus tur klausīties sliekas, noturēt seminārus, guļot šūpuļtīklos mežā un citas tādas foršas un dullas lietas. Un viņi to dara ne tikai priekš citiem, bet arī paši priekš sevis. Viņiem ir sava valsts, savu ministri, kankan ministrs, kas nozīmē to, ka nevis viņi dejo kankan, bet norvēģu valodā ken un kan ir apmēram ar šo te pašu nozīmi varēja. Ko viņi var tādu, ko viņi var tik labi, lai piedāvāt citiem. Izveidot šādu te savu mazo vietējo veiksmes stāstu. Un tā teikt, kas gan mums traucē kaut ko tādu darīt pie sevis? Tā teikt, šis variants ir atrisināts, bet lai tas ir iedvesmai kaut kādām savām idejām. Un nākamā vēl pēdējā lieta, ko man pie viss šitā gribas teikt.
to nedara neviens atsevišķi uzņēmējs. To zāk vairāk cilvēku. Un īstenībā šo projektu realizē šobrīd uztur un realizē daudz maz uzņēmēju. Un tā ir tāda viena novēlējuma lieta. Darīsim lietas kopā, tad ir vairāk spēka un enerģijas. Nu tā. Īsumā tas laikam ir viss. Paldies par uzmanību.